Noteikti tev ir jāizlem, kurš jāizlozē, kura no komandām metīs pirmā vārtos. Jau dodas vārds ar gan Stefans Līvs, gan šobrīd arī Edgars Masaļskis. Un Zviedri metīs pirmie, un šķiet, ka laukumā ir Matijas Vainhandls. Jā, Matijas Vainhandls, Maskavas Dinamo uzbrucējs pret Edgaru Masaļski. Un paredzēt, ko Vainhandls darīs, īsti neredz. Redzam, vārtos ir Sergejs Naumovs. Interesanti izvēle izdara mūsu treneri. Izlaiž Sergeju Naumovu un Matijas Vainhandls pārspēja mūsu vārdsargu. Parāda, ka metīs nomāna Sergeju un no visnērtās puses redzam ieraida Rīpu vārtos. 1-0 pagaidām vadībā ir Zviedri mums. Aleksandrs Ņiževijs, paužu un tehnikas meistars māna. Un diemžēl pazaudē Ripu. Nomānījis, ja viņš bija Līvu. Tā arī bija viņa iecer dabūt uz ceļiem vārdsargu un pēc tam izdarīt, ja nu pauzi, ja metienu virs zem pārlikni. Redzam, māna Aleksandrs Ņiževijs, šī māna kustība un Līvs ir uz ceļiem. Diemžēl neveiksmīgi nākamā kustība un Ripa pazaudēta. Magnus Johanssons, Zviedrs aizsargs un pārliecinoši vārta augšējā stūrī. Ieraida Ripu Magnus Johanssons, lai vēl varētu turpināt cīņu šajā pēcspēles sērijā. Nākamajam mūsu spēlētājiem ir jāgūst vārti Mārtiņš Cipuls. Mārtiņam jāgūst vārti, lai vēl būtu cerība. Es atceros Mārtiņš Karsums. Mārtiņš ir tikai Karsums. Karsums pret Līvu. Labi visu izdara Mārtiņš Karsums un saglabāt cerību. Tagad jācer atkal ir uz mūsu vārdsargu Sergejs Naumovs. Tver nākamo metienu. Redzam, līdzīgi kā Vainhandls gūst vārds Mārtiņš Karsums. Berglunds. Labi nospēlē Naumovs. Berglunds, labs plauks mestiens vārta augšējā stūrī. Domāts, labi nospēlē Sergejs Naumovs. Kurš būs tagad? Herberts Vasiljevs. Arī šobrīd. Herbertam jāgūst vārti. Vasiljevs ieslidojas. Labi nomāna Neišers, 2-2. Būs papildu laiks, pēcspēles metienu papildu laiks. Ar nerviem, viss kārtībā Herbertam Vasiljevam. Un arī 2-2 ir pēc pirmās metienu sērijas. Nezinu, ļoti grūti ir vārdsargiem, kuri tur tvērēcību kreisā rokā, atvairīt šos metienus, ko izpildu labā iztvērienu spēlētāji. Tā kā tagad Herberts Vasiljevs zina no neērtās puses. Daudzreiz tā tiek gūta vārti, it kā var paredzēt. Un Aleksandrs Ņiževijs, turam īkšķi par Aleksandru Ņiževiju. Otrais piegājiens Sašam. Tā kā pirmie sāka pirmajā kārtā Zviedri, tad mums tagad ir jāsāk. Ņiževijs. Teicama pauze, nav varianti. Stefan Līvu, nav varianti. Šoreiz tev nav varianti. Un uz to, ka Saša divreiz varētu pazaudēt Ripu, izejot 1-1, uz to bija cerēt naivi un skaists metiens, skaisti vārti Ņiževi izpildījumā. Skatāmies pauzi. Cik tā kustības Līvs nabaga sev izdarīt. Tas tikai rāda par to, ka nepārliecinoši un ļoti uztraucis vārdsargs. Pirmais paspēja kāds 3 kustības izdarīt, pirms Aleksandrs tikai 1 māju kustību. Un tagad Naumovs pret Johanssonu. Uzvara! Latvija uzvar Zviedriju. Pirmā vēsturiskā uzvara pret Zviedriju un 2 punkti. 3-2 papildu laikā. Latvija, jāsaka, sensacionāli uzvar Zviedriju, lai arī nezvaigznēm pārbagātā, bet katrā ziņā ar talantu pārbagātu komandu. Bengts-Åke Gustafsons. Bengts-Åke Gustafsons nopūšās, pasaka kādu vārdu zviedriski, arī turpina runāt. Un priecājas Latvijas izlase. Izcīnīta uzvara, jo tieši vārdi tiešām cīnījās no pirmās līdz pēdējai minūtē. Redzam, Jānis Sprukta emocijas. Magnus Johanssons raidīja Ripu, uzminēja šoreiz, ko darīs Johanssons Sergejs Naumovs un atvēra izšķirošo metienu un līksmo mūsu rezervists Soliņš un galvenais treneris Oļegs Znarovs. Latvija pirmo reizi pārspēja Zviedriju
Lai arī pēcspēles metienos, bet tā ir uzvara. 2 punktus šajā spēlē nopelna Latvijas izlase un 1 Zviedrijai. Tagad būs tradicionālā, tātad Latvija 3-2 pēcspēles metienu sērijā uzvarēja Zviedrija. Klausamies mūsu valsts himnu. Atskanēs mūsu valsts himnu un redzam, ka hokejisti dzied tomēr mūsu himnu. Un grēks nedziedāt pēc šādām uzvarām. Apsveicam vēlreiz mūsu hokejistu ar šo fantastisko uzvaru un atgādina, ja kāds nav redzējis kādus interesantākos momentus šajā spēlē, tad to jūs varat redzēt mūsu mājaslapā tv3.lv, kur var redzēt TV3 translāso spēļu tiešraidi, spēļu atkārtojums, bez tabū video reportāžu no Šveices, pēcspēles fotogaleriju un labāko momentu izgriezumu, un noteikti nenožēlosiet, jo vēl vieni zelta mirkļi Latvijas hokeja vēsturē ir ierakstīti. Tātad Latvija uzvar Zviedrijā rezultātu 3-2 pēcspēles metienu sērijā un nopelna pirmos 2 punktus šajā čempionātā. Par šo spēli jums stāstīja Artis Sābols. Paldies, ka bijāt kopā ar TV3 un uz tikšanos nākamajās spēlēs.